Re, viss ēters ir te! Satraukti par situāciju Latvijas onkoloģijas centrā arī pacienti. Piemēram, biedrības Vita vadītāji uzskata, ka no šīs situācijas visvairāk cietīs pacienti. Biedrība Vita, uzzinot par ārstu šīs dienas sanāksmi pretī onkoloģijas centrā, ēkā pat sarīkoja improvizētu piketu, kurā pauda atbalstu onkologiem. Viens no plakātiem vēstīja, ka onkoloģijas centru var pievienot arī Stradiņas slimnīcai. Es absolūti un 100% atbalstu ārstus, un uzskatu, ka viņas prasības ir pamatotas. Tās prasības nemaz nav lielākas par citām. Viņas ir tikai minimāli nepieciešamas, jo ārsti jau sen, būdami patrioti savai darba vietai, viņi jau sen strādā bez pienācīgās atlīdzības un strādā diezgan ilgi tā, gadiem. Pacientu organizācija norāda, ka nevien mediķi, bet arī pacienti ilgstoši cieši no nesakārtotās sistēmas.